Re, viss ēters ir te! Ar katru gadu pieaug to bērnu skaits, kuriem tiek diagnosticēti dažādi traucējumi, kas apgrūtina zināšanu un prasmju apguvi. Cēsīs nu pat sākta ziedojuma vākšanas kampaņa, lai bērniem ar mācīšanās un valodas attīstības traucējumiem palīdzētu apgūt nepieciešamās zināšanas vieglāk un interesantāk. Rakstīšanas, lasīšanas vai kādas citas problēmas, kas ietekmē mācīšanos, ir daudziem bērniem. Svarīgi tās pamanīt jau laikus, pārbaudot bērnu redzi, dzirdi, aizdeguni, uztveres spējas, spēju koncentrēties un citas lietas. Ja laikus nav atklātas problēmas, tās parādās skolas laikā un tad novērst jau ir grūtāk. Klasiskie šeit traucējumi ir skaņu izrunas traucējumi bērniem, kas ir gan skaņu kropļošana, gan aizstāšana ar citām skaņām. Bērni neveido dialogus, nav šī tas stāstīt prasme, neizprot vienkāršas instrukcijas. Uzmanības noturība, koncentrēšanās spējas, atmiņas procesi, spēja uztvert verbālu informāciju, spēja sekot norādēm, spēja veidot sadarbību ar vienaudžiem, ar pieaugušajiem, līdz pat jau tādiem nopietnākiem traucējumiem, kas bieži vien sakņojās organiskos traucējumos, kas varbūt viegli garīgās attīstības traucējumi vai arī tiešām mācīšanās traucējumi. Sabiedriskā labuma organizācija Brīnumāja novērojas, ka lielai daļai bērnu ar mācīšanās un valodas attīstības traucējumiem ir vajadzīgs profesionāls individuāls atbalsts, ārpus tā, ko var sniegt izglītības iestāde. Nereti tas arī nav pietiekoši, tāpēc vecāki meklē papildus iespējas. Esam apzinājuši, kāda tad ir situācija mūsu Cēs novadā. Un tā apjausma pirmā ir tā, ka ja vēl logopēdi ir gan pirmskolās, gan skolās, tad speciālie pedagogi, psihologi, sociālie pedagogi skolās kā resurss ir ļoti, ļoti lielā iztrūkumā. Ko es kā speciālis pedagogs varu teikt, mums ļoti rūskotē palīgu. Kas vienkārši klasē atbalsta šos bērnus, kas palīdz atšķirt īsto labs pusi, palīdz parādīt, kurā līnijā jārakst. Tāpat mums nav psihologu. Tieši šobrīd Cēsīs mums ir ļoti liels psihologu trūkums. Ir maksas, jā, bet ne visi vecāki var atļauties maksāt, piemēram, par vizīti no 20 līdz 50 eiro. Tāpēc, lai atbalstītu vecākus un viņu bērnus, organizācija Brīnumāja uzsāk uz ziedojumu kampaņu ar mērķi palīdzēt tieši 5 līdz 8 gadus veciem bērniem, kad pirmskolā jau sākusies obligātā apmācība un kad pirmās divās klasēs bērns turpina nostiprināt prasmes mācīties. Nodrošinot bezmaksas nodarbības pie saviem Brīnumāja speciālistiem, kampaņā plānots atbalstīt 10 bērnus no Vīdzemes. Ja es skatos savu klasī, kur man 21 bērns un 5 bērni tikai lasa, nu, tad jūs iedomājaties, kas tas ir tie 10 bērni projektā. Tas ir, es gribētu, lai nākamreiz šis projekts sasniedz 100 bērnus un iesaistīsies visa Latvija. Uzrunājot gan vietējo sabiedrību un uzņēmējus, mērķis ir savākt vairāk nekā 4,5 tūkstošus eiro. Elīna Lapiņa, RTV.